Paldies, tev, Oskar, ka atnāci atpakaļ šeit. Pirmkārt, apsveicu ar pirmo startu šajās paralimpiskajās spēlēs. Kādas ir pirmās sajūtas, emocijas? Nu, pie sacensībām jau ir pierasts, bet šodien pārāk liels uztraukums bija laikam. Te jau tās domas tā sajaucās, ka tu vairs neatceries, ko tu biji izplānojis īsti. Malts acis pārgriezdams un plāns mazliet viņa savādāk bija braukt, bet gribējās kā labāk un nokļūdījos ar tavu. Šitā ir vairāk sprint disciplīna, man tās komplekcijas. Es nevaru tik īsti gabali īsti nobraukt. Bija mērķis gan uzstādīt personisko rekordu, bet tagad jāskatās. Var iespējams, kad viņš ir. Nu, rīt jau nākošā satricība, 4 km iedzīšana. Tad galvenais saprast, kāds nenokļūdīties ar pārnesumiem. Jo nu, treks ir baigā specifika un pa viņu daudz jāatrunājās, bet tādas iespējas šogad bija ļoti maz. Un, nu, darīs sev, tagad sagatavosies, apdomās un atsildīsies un rīt atkal. Ar svaigiem spēkiem mēģinās atpūsties. Un 4 km ir kā man piemērotāka distance, bet nu, redzēs kā būs. It kā šodien iesildoties arī jūtos ļoti labi. Kāja griezās, bet trešā aplī tā aizgāja ciet, ka likās, ka viss apstāšos. Kas varbūt nospēlēja to galveno lomu šeit? Galveno lomu? Nu, vairāk jau tā laikam atbildības sajūta. Pret skatītājiem, atbalstītājiem tām. Jebkurā gadījumā, Oskar, mēs esam ar tevi, Latvija ir ar tevi, un lai gan šis stadions ir pārpildīts ar Francijas līdzjutējiem otrpus kamerai, no sevis un no Latvijas novēlam tev veiksmīgu startu, atpūties un gaidīsim. Paldies tev! Paldies!